Varbūt tā nedēļas, finanšu pratības nedēļas ietvaros jums ir, jūs varat dalīties kādos savos piemēros, kā jūs tiekat galā ar savu budžeta plānošanu vai kādi labi padomi vai triki ir, ko mums ņemt vērā. Vai arī skolās, skolēniem jums kādi uzdevumi, ko jūs šīs tēmas ietvaros esat darījuši. Jums, ja jums ir ko pastāstīt, es domāju, mēs labprāt dzirdētu piemērus. Es varu padalīties, ja jūs mani dzirdat. Mēs ar sestajām klasēm pēc tam, ka izņēmām tēmu par finanšu pratību, par budžetu, ienākumu un izdevumu veidošanu, rakstījām esēju. Sestā klase rakstīja esēju, kurā viņai skolēniem bija jāraksta savu pieredzi, kā viņi izmanto finanšu pratības zināšanas šobrīd un kā viņi varētu izmantot nākotnē, kā arī jāiekļauj šajā esejā vismaz 7 šīs tēmas termini. Un tas bija veids, kādā skolēni varēja paskatīties uz savu pieredzi un mēģināt pamatot, kāpēc ta finanšu pratība ir tik ļoti svarīga tēma mūsdienās un nepieciešama katram. Un kādi bija skolēnu galvenās atziņas un secinājumi? Tas īstenībā ļoti atšķirās no skolēnu ikdienas, gan to, kāda ir vairāk tā finanšu pratība mājās, ko dara arī vecāki. Bija skolēni, kas uzskatīja, ka finanšu pratība ir nepieciešama tikai pieaugušajiem. Un bija skolēni, kas redzēja ikdienas situācijas, kurās viņi izdara jau izvēles, piemēram, kā iztērēt savu kabatas naudu vai kā sakrāt konkrētu naudas summu, nu vai nu savam drošības pilvenam vai kādam lielākam pirkumam. Jā, tā kā šīs atziņas no skolēniem bija ļoti dažādas. Jā, mums bija tāda maza darbnīca sarunu festivālā Lampa arī jauniem cilvēkiem, un tad caur šo te iepirkumu plānu saprast, kur vispār rodas nauda, un ka viņa nav bez limita vecāku maciņos, tad bieži vien bērni nesaprot, ka telefona rēķins nav pa brīvu, piens leduskapī vienkārši neparādās, nu, ka viņi tā kā bieži vien nesaprot, ka, nu, ka tas viss maksā, un tad šāda te kaut vai iepirkuma sāraksta, izdevumu, ienākumu apjēkšana liek tā kā sāk domāt, ka nē, tomēr tas mans bezlimitā internets vai jaunākais telefons arī kaut ko maksā un prasa vecākiem. Tā kā jā, šīs sarunas ir ļoti vērtīgas. Es varu atkal padalīties ar savu pieredzi. Klausoties podcastu, es sapratu, ka man ļoti viegli izdodas sakrāt kaut kādiem lielākiem pirkumiem vai sevis lutināšanas lietām, bet man neizdodas sakrāt drošības spilvenam. Un tad es sapratu, ka man vienkārši nav koncernu nosaukuma drošības spilvens. Nu, man nav tāds mērķis bijis, acīm redzot. Un jā, kopš izveidoju šo kontu, man drošības spilvena krāšana ļoti labi sanāk. Nu, protams, arī visas pārējās lietas, kuras jau es līdz tam darīju, bet jā, tā atklāsme, ka vajag tikai vienu nieku nomainīt konta nosaukumu un viss notiek. O, brīnišķīgi. Manā bankas tam krājkontam var vēl pielikt to bildīti klāt. Tas arī ļoti palīdz tā kā fokusēties uz to, ko tu esi izdomājis, nevis ļauties kafijai vai palutināt sevi. Ieva, lūdzu. Droši mēs esam aizdomājuši. Jā, padalīties. Pēc teorijas apgošanas par budžetu pašvaldības mēs uzaicinājām Limbažu Nora domes priekšnieku, kurš atnāca pie sastās klases bērniem un ļoti veiksmīgi viņiem izstāstīja. Es teicu, dzimis skolotājs, talants, kā veidojas pašvaldības budžets, kur to naudiņu drīkst, kur nedrīkst, kur ir jānoņem, kur jāpieliek. Un bērniem pašiem lika izvēlēties un beigās vēl uzdāvināja viņiem vienu maisiņu ar naudiņu. Un tad viņi sprieda, kā to naudu tērēt. Nu, vispār var ieteikt arī citiem uzaicināt no pašvaldībām, lai atnāk uz skolu pēc teorijas apgūšanas, un tas viņiem skolēniem ļoti interesants, starp citu, ir. It īpaši tagad tas noteikti ir aktuāli, klausoties ziņās par Rēzeknes pašvaldības budžetu. Tad tas iet arī kontekstā par to, ko runā
visapkārt. Es arī gribēju minēt to par iepirkumu sarakstu, kā jūs minējāt, ka skolēniem pašiem iedot no sākuma izplānot, kādu ballītu gribi, un tagad pamēģina atrast tās cenas, cik tas viss maksā, ko tu tur gribi iedomāties, un saliec kopā, un reku, tev ir tagad ierobežotā summa, un ko no tā visu tu vari tagad atļauties. Un ļoti smuki iznāk, kad, ok, labi, tas ir tā kā nost, tas ir nost, un viņi sāk domāt par to, ko viņi vispār drīkst, un vai viņi var tik daudz, cik viņiem ir atļauts. Tā kā budžeta plānošana skolēniem baigi labi palīdz. Jā, un šis liek saprast, ka vecāku maksa arī nav bezizmēra, un ja tu pats esi ierobežots, tad varbūt arī tāds cits vairāks nu, saprast, vai ne? Un kaut kādas realitātes robežas aptvert. Dace? Bet, jā, Dace. Mums bija līdzīgs piemērs skolā, es ar sestajiem nu, pat izveidoju klases ekskursiju, par cik tuvojas pavasars un visi grib braukt ekskursijā un pēc budžeta apgūšanas viņi veidoja maršrutu. Maršrutā gan pievākot arī geogrāfiju, lai nedaudz objektu sapraksta un visas izmaksas, cik tā klases ekskursija jums izmaksās un tad cik jums sanāk. Ja? Un tad tur ļoti daudz saprat, jā, mēs gribam daudz ko, bet galā tas rezultāts iznāk ļoti liels. No tā var ļoti daudz tēmas attīstīt alternatīvās izmaksas un daudz tēmas tādā veidā var saprīt un ekonomiku padarīt ļoti praktisku. Ieva? Jā, ļoti labs materiāls bija ievietots par krāpšanu. Un mēs ar bērniem gan vakar, gan šodien dažādās klašu grupās par to runājām. Un izrādās, ka tā ir diezgan aktuāla tēma bērniem, jo tiešām arī viņiem ir naudas izkrāptas un ir arī no kontiņiem un arī zvani dažādi šiet viltīgie. Un tajā brīdī vēl vienām puisim zvanīja tieši un krievu valodā un piedāvāja viņam tur kādu to summu, ko viņš tur ir vinnējis. Un sanāca tā kā, jāsaka, tieši tā kā jūsu sižetā. Un bērniem ļoti interesē šī tēma. Es nekad nebija iedomājusies, kad arī no 4. Līdz pat 8. Klasē. Bet tieši par krāpšanu vai ne? Tiem visiem krāpšanas veidiem? Jā, tieši par krāpšanu, par visiem krāpšanas veidiem mēs skatījāmies. Gan telefona krāpšana, gan tie mūļa naudas, gan tie vispārējie. Jā. Tie visi materiāli arī naudas skolā. Piedāvā naudu, jā. Un arī pieņem bērnu to naudu. Un arī maz naudas mūvīš jau. Jā, pirmkārt, atbildot, jā, šie te visi materiāli ir naudas skolā, blakus tā dzeltenā poga par naudu, kurā ir 9 lielās finanšu pratības tēmas, un tad tur viena ir arī krāpšana. Es jūs aicinu, naudas skolā paliek arvien apjomīgāk saturā, tā kā ik pa laikam paklikšķināt un papētīt, tīpaši tiešām to sadaļu par naudu. Es pieļauju, ka jūs ļoti labi zināt manu ekonomiku, bet tas tā blakus poga, jā, ir jauns apjomīgs saturs tiešām ļoti. Tas palīdzēs gan jums pašiem, gan arī sarunās un piemēros ar skolēniem. Tā ir privātās finanses, tas kā pamatskolas skolēnam, gan bērnu dārzā, gan arī mums pieaugušajiem. Un, bet es gribēju teikt tiešām par tiem naudas mūļiem, tajā sadaļā krāpšana, apskatieties sadaļu naudas mūļi, jo tā ir ļoti sāpīga un aktuāla tēma, kā jaunieši tiek ievilkti šajos naudas apmazgāšanas gadījumos. Un tas ir slikti pašam jaunietim, kā tas draud tiešām ar kriminālu atbildību un bankas ļoti sāk pievērst arvien lielāku uzmanību, tā kā viņu darbības paliek arvien mazāk iespējamība, ka nepamanīs, agrāk vai vēlāk policija tam pievērsīs uzmanību, bet otrs aspekts ir arī tas, ka šādā veidā tā naudai pazūd pēdas. Tas, ja piemēram kādam jauniešā vecākiem vai vecvecākiem tiek izkrāpta nauda, un ja tā nauda nav caur naudas mūli izņemta skaidrā laukā, tikmēr viņai var izsekot. Tādā ziņā tas naudas mūlis izdara dubultu pakalpojumu, gan sev sabojājot nākotni, jo arī bieži vien prestižās darba vietās darba ņēmējs ņem vērā kriminālo pagātni un ierakstus dažādus, lai arī varbūt tas jaunietis nebūs
ticis līdz cietumam, jo ir probācija un tādas lietas, bet tik un tā tas ieraksts viņa vēsturē parādās, un tas izslēdz virkni ar iespējām, kur jauniece pēc tam var strādāt. Drošības jomā, banku sistēmā, tieslietās. Es nezinu, vai par prezidentu viņš vēl var kļūt, bet tas ir jānoskaidro, bet tādā ziņā tas ir ļoti aktuāli. Jā, Gunta. Es nesen kā sāku 4. klasē, un es nezinu, cik daudz ir par kriptovalūtu. Man tas pašai nav skaidrs, un es nezinu, vai tur tajā saitē ir par kriptovalūtu sīkāk, ja? Konkrēti. Paldies! Jā, es varbūt šo pakomentēšu. 9. klasē skolēni piedalās dažādās platformās un mēģina kaut ko jau darīt ar kriptovalūtu. Nezinu, kā viņi reģistrējas, jo teorētiski nevajadzētu, nevarētu varētu to izdarīt, bet nu, praksē viņi to var izdarīt. Un, diemžēl, tur te šeit prasītos vairāk arī viņu kaut kāda izglītošana par to, cik tas ir vai nav bīstami un kā un kas notiek. Paldies! Es redzu, ka mūsu kolēģi šeit ir. Šis ir sadzirdēts. No vienas puses Latvijas Bankai līdz šim nav bijis tik liels mandāts runāt par kripto aktīviem, ne pat valūtām, jo tur var arī runāt kontekstā par naudas funkcijām, ko mēs saucam par naudu un kādas funkcijas tā lieta pilda, lai viņi sauktu par naudu, un tāpēc kripto aktīvus sauc par kripto aktīviem, nevis valūtu, jo viņi īstenībā nepilda daudzas naudas funkcijas. Bet labi, varbūt skolēniem tas tik ļoti neinteresēts, bet Aija, lūdzu, papildini. Jā, nu, es droši vien tādā īsā brītiņā neko daudz par kripto aktīviem nepagūšu izstāstīt, bet es, ko gribēju teikt, ka jā, ja jums ir interesi par šo tēmu vēl tā kā runāt, tad mēs noteikti varam pastāstīt vairāk, un Latvijas Bankas kolēģi šajā nedēļā diezgan daudz, kur mēs pa visu Latviju dodamies stāstīt tieši par ieguldīšanu, drošu ieguldīšanu, tur mēs arī ar grafikiem un dažādiem piemēriem un visu, ko stāstam un skaidrojam tieši šos kriptovalūtu riskus. Jeb kā mēs viņus saucam kripto aktīvu, tā kā, ja jūs redzat, ka jūsu skolēriem tāda interese ir, tad varat mums dot arī ziņu, mēs centīsimies tā kā ieplānot. Es redzēju, ka Inese Andersone uzdeva jautājumu, Inese var aiziet uz Karkalnes skolu, pastāstīt par kripto aktīviem, tā kā to noteikti varat aicināt mums izdarīt. Un es nezinu, nu mēs, protams, nevaram tā kā izbraukāt visas Latvijas skolas, droši vien mācību gada ietvaros, bet varbūt, ja skolēniem būtu, ja mēs varētu, piemēram, sarīkot vienu tiešsaistes nodarbību, kurā skolēni varētu pieslēgties, mēs varētu tādā veidā viņiem arī noteikti pastāstīt par to vairāk, jo mēs jā, vairāk runājam tieši par riskiem un mēģinām viņiem arī tā kā palīdzēt saprast, kas tas, ko tas nozīmē un tiešām daudz ar viņiem runājam par to, vai viņi vispār saprot, kas tas ir, kādi riski un vai viņi jā, spēj tā kā to izvērtēt. Tā kā to noteikti mēs no savas puses varam tā kā piedāvāt. Gunta, lūdzu. Jums nebija, bet par kādu tiešsaistes lekciju tā ir laba ideja, tad varbūt mēs varētu apkopot varbūt kaut kā vairākām klasēm. Nu, arī nav laikam noteikti praktiski, ka tur, es nezinu, 100 skolēnas saslēdzās, bet mēs noteikti varam padomāt, un ja jums ir vēlme, tad jūs noteikti varat rakstīt man e-pastā, atbildes e-pastā. Es jums sūtīju saiti, lai pieslēgtu šim semināram, tad jums ir mans e-pasts, un tad jūs atbildē varat rakstīt par interesi, ja jums interesē nodarbība par kripto aktīviem jauniešiem, un arī minēt jau vecumu, klašu grupu, kam tas ir paredzēts, tad mēs arī sapratīsim vairāk, cik daudz un sarežģīt un kādā veidā to var stāstīt.
Vai visi ir aizpildījuši novērtējumu anketas, ne tikai tos? Paldies jums ļoti liels. Mēs apkoposim un domāsim nākamās tēmas. Un sapratīsim, ko var labāk darīt. Tikai nesakiet, ka tehnika, jo tehniku mēs nevaram prognozēt. Nu, cenšamies, bet nevaram. Nu, labi. Paldies jums liels, ja vēl vienam... A, nē, nav. Ja vairāk jautājumu nav vai komentāru, tad mīļš jums paldies par jūsu laiku un pieslēgšanos. Ceru, ka bija noderīgi. Sāksiet pierakstīt tēriņus mēneša garumā, divas minūtes vakarā vai kā bija 15 minūtes nedēļā. Tas ir vērtīgi. Pirmais samaksās sev algas dienā, sāc ar mazāko, varbūt pēc tam palielini summas, un tad daudz kas var notikt. Un jā, kaut vai 50 eiro algas dienā ir citi nekā pirms tam. Un ir dažādi veidi, kā uzkrāt. Un no uzkrājumiem var dabūt IIN atmaksu, kas arī ir vērtīgi. Tas ir tāds teikavais no manis, ko šodien paņēmu no šī semināra. Un sekojiet līdzi banku piedāvātajām procentu likmēm, un tad jūs vismaz zināsiet, ko katrs piedāvā. Un krāju obligācijas. Tas ir drošs veids un ar pietiekami augstu procentu likmi pašreiz, kur pamēģināt veikt uzkrājumus. Labi, paldies jums liels, tad jauku vakaru. Sekojiet finanšu pratības nedēļai vēl šonedēļ un uz tikšanos noteikti tad augustā, ja nekādā kripto aktīvu seminārā jauniešiem. Tad rakstiet man ēpastus un noteikti izdomāsim kopā. Atā. Jūs paldies. Atā.